un tautasmākslas centra Mazā Ģilde deju ansamblis Daļrade. Mākslinieciskā vadītāja Iveta Petersone Lazdāne. Folk Dance Ensemble Daļrade of Riga Culture and Folk Arts Center Mazā Ģilde from Latvia. Artistic Director Iveta Petersone Lazdāne. Viņam izpildījumā divas idejas. Sēdēja Mauseņa aiz galdiņa, Lilijas Liporas horeogrāfija, Mārtiņa Miļevska mūzika un Aulējas klezmers, Ilmāra Dreļa horeogrāfija, Laumas Bērzas un Astates Rancānes mūzika. Yeah.